Labrīt, draugi! Sveiciens visiem no skaistās saulainās Super Bingo studijas pēc ļoti skaisti aizvadītas svētku nedēļas, kad pagājušajā nedēļā mēs atcerējāmies gan vairāk nekā 30 gadu senus vēsturiskos notikumus, gan, protams, neizbēgami runājām par popmūziku un arī sportu. Jā, patiešām ir sajūta, ka šonedēļ vissvarīgākie vārdi ir bijuši Latvija, hokejs un Dons. Bet svētdienas neatņemam vissvarīgākais vārds ir Super Bingo! Tieši tā, bet šīs svētdienas Super Bingo iet roku rokā vēl ar vārdu salikumu mātes diena. Tāpēc mīļi sveicieni visām mamām, visām krustmāmiņām un, protams, arī vecmamiņām. Arī es sirsnīgi pievienojos sveicieniem un vēl es vēlētos sveikt Valdu Skudru no Siguldas, kura pagājušajā nedēļā uz lielā laimes rata uzgrieza un laimēja auto Cupra Leon. Un, protams, ka sveiksim vēl divas dāmas, kuras aizdītajā nedēļā Simgas loterijas papildspēles izlozē laimēja lielākos naudas laimes. Un tās bija Olita Mauerzaka, kura laimēja 6500 eiro, un Mairita Nordena tika pie 4000 eiro. Savukārt šodien Simgadas loterijas papildspēles īpašajā svētku izlozē tiks sadalīti jau nopietnāki laimesti, jo 4 tās dalībnieki sadalīs savā starpā 100 000 eiro. Jā, bet aizdītajā nedēļā arī auditorijas spēlēs spēlētāji tika pie ievērojumiem naudas laimestiem, un bingo spēlē Arnis Vilciņš, atverot vienu no bingo lauciņiem, laimēja 4000 eiro. Un, dārgie draugi, protams, mēs turpināsim arī ar labumiem, jo, kā zināms, pie mums Super Bingo studijā pie lielākiem vai mazākiem laimestiem katrā raidījumā tiek pilnīgi visi 24 auditorijas spēļu dalībnieki. Un atceramies, protams, kā gan no Super Bingo, gan arī no citām loterijām, ko mūsu spēlēt priekam un izklaidē piedāvā Latvijas Loto, labums tiek pilnīgi visiem. Tieši tā, jo nauda, kas iztērēta par iegādātajām biļetēm, atgriežas sabiedrībā gan kā laimesti, gan kā iemaksas valsts un pašvaldības budžetos, tā palīdzot īstenot sabiedrības vajadzības un ļoti labus mērķus. Un runājot par labumiem, šodien, dārgie draugi, skatieties raidījumu ļoti uzmanīgi, jo mēs pasludināsim jaunu papildspēli Super Bingo labumi. Tā kā lai jums veicas arī šajā jaunajā papildspēle, un, protams, lai veicas spēlējot Super Bingo, jo šodien uzkrājums ir 210 000 eiro, un šajā rītā tie tiks izspēlēti līdz 42. robežu bumbiņai. Un ja kādam tiešām laimēsies iegūt lielo uzkrājumu, un laimīgajā kvītī būs atzīme arī par Jokers un Jokers 7, tad laimīgais savā īpašumā iegūs sapņu māju, ko uz viņa zemes uzbūvēs uzņēmums Somu māja. Katrā ziņā daudz darāmā mums ir šajā mātes dienas rītā, lai jums visiem veicas skatoties un spēlējot Super Bingo, sākam izlozi ar pirmajām 10 bumbiņām. Aiziet, sākam izlozi. Protams, veiksmi visiem dalībniekiem, bez veiksmes nekādīgi. 65. Un pirmais skaitlis 65. Ļoti cerams, kā arī jums. 68. Jau pēc pirmiem 2 izlozētajiem skaitļiem ir ko atzīmēt savās kvītīs, ka šādu skaitļus esat izvēlējušies. 57. Un tā mēs turpināsim vēl ar 7 bumbiņām pirmajā kārtā. 71. 10 bumbiņas otrajā kārtā, 10 bumbiņas trešajā kārtā, un tad noslēdzošā kārta līdz pat 42. bumbiņai. Protams, skatīsimies, cik daudz skaitļu būs atminēti, jo 42. robežu bumbiņa šodien tad nesus lielāku atbildību gan par 67. Super Bingo uzkrājumu 210 000 eiro, kas noteikti veiksmes gadījumā būs vēl lielāks laimests. 55. Gan arī par to, vai kādam izdosies varbūt arī šai izlozē tikt pie savas sapņu mājas. Protams, ka noteikums un nosacījums ir viens, ka laimīgajai kvītī ir jābūt atzīmēm par dalību gan Jokerī, gan 10. Jokerī 7. Tātad vēl viena bumbiņa, vēl viens skaitlis šajā izlozes kārtā, un tad paskatīsimies kopējo statistiku un sāksim mūsu 45. atlases spēli uz pirmo auditorijas spēli. Lieliski, pēc pirmajām 10 bumbiņām ir atminēti 9 skaitļi. Tad šobrīd novēlam veiksmi visiem dalībniekiem katrā no komandām. Sākam atlases spēli uz pirmo auditorijas spēli, kas būs neona spēle. Un pēc mūsu izlozes noteikumiem jūs redzat, katras komandas bankā šobrīd jau ir ieskaitīti 200 eiro. Lai jums veicas, sākam atlasi. Un šodien, kā pirmajā atlases spēlē, startēs dalībnieki ar kārtas numuru 3.
Un kā pirmā uz atlases spēli tiek aicināta Pārsla Gudļevska, kura šorīt studijā pārstāv Gunāru Gudļevsku. Pārsla, labrīt. Kur Gunāru likāt? Viņš man tāds baigais viltnieks. Pērk biletītes, bet sūta mani. Nu labi, veiksmīgi tā tad esat. Cerēsim. Labi, vai spēlēsiet neonu spēli? Tas ir nākamais mans jautājums, uz kuru jūs palīdzēsiet mums visiem rast atbildi. 1 no 4 žetoniem. Jā, pirmā neonu spēles dalībniece ir noskaidrota. Jūs varat doties jau gatavoties spēlē. Sagaidām dzeltenās komandas dalībnieku Andris Muidi no Madonas. Viņš ir pensionārs, kam patīk skatīties televīziju, makšķurēt un labi izgulēties. Superbingo skatās katru nedēļu. Paldies, ka skatāties mūs katru nedēļu. Vai arī spēlējat katru nedēļu? Noteikti, obligāti. Kāpēc? Kas jums tā patīk Superbingo? Veiksme, laimasti? Laimesti, protams, ka laimesti, kas tas cits. Nu jā, tā, skatīsimies, kāds laimests jums būs. Tā, lūdzu, jūs izvēli. Un šajā rītā ir laimas 300 eiro. To jūs ņemat līdzi, dodaties pie savas komandas un pačukstiet viņiem, ka tagad komandas bankā ir nevis 200 eiro, bet jau 300 eiro. Sagaidām sarkanās komandas dalībnieku Gintu Meškalo no Iecavas. Viņa hobija ir viss, kas saistīts ar sportu un viss, kas saistīts ar gatavošanu uz grilu. Superbingo skatās šādi un tad. Kurš no sporta veidiem vistuvāk iet pie sirds? Nu, šobrīd hokejs, protams. Prognozes labas ir. Savādāk mēs nemaz nedrīkstam domāt. Lielisks. Vai kādreiz Superbingo esat jau spēlējis klātienē? Nē. Pirmā reize? Jā. Labi, un kāpēc jūs spēlējat Superbingo? Pastāstiet, lūdzu. Lieliski izklaidi, svētdienās. Un turklāt, ja vēl nokļūs studijā, tad noteikti var tikt arī pie laimestiem. Cik lieliem, tas tagad no jūsu izvēles būs atkarīgs. Un jūs kļūstat par neonu spēles otro dalībnieku. Apsveic! Sagaidām zaļās komandas dalībnieku Kārli Jakobinu no Rīgas. Viņš Latvijas universitātē studē ekonomiku. Superbingo spēlē katru nedēļu. Vai kādreiz spēlējot Superbingo vai kādu no loterijām ir laimēts lielāks naudas laimests? Jā, Pastāstīsi. vienreiz klātienē bija Bija? Un kā gāja? normāli. Nu, cik normāli tas ir? Jo vairāk nekā 400 eiro ir bijis. Nācos, ka 800. Nu labi, šajā reizē ir 400 eiro. Ņemciet. Un komandas bankā plus 200 eiro. Paldies! Un ja jau es vienreiz bijis, otrais bijis, gan jau kādreiz vēl tiksimies. Ja? Jā. Labi, paldies, var doties savu vietu. Bet šobrīd esam gatavi uzsākt pirmo no 3 auditorijas spēlēm. Skatīsimies, kā abiem dalībniekiem veiksies neonu spēlē. Un esam gatavi uzsākt mūsu pirmo auditorijas spēli, kas ir neona spēle. 10 000 ir iespējams šajā spēlē. Paskatīsimies, vai kādam no mūsu šī rīta dalībniekiem būs izdevies tos iegūt. Tātad, Pārsla, jums šodien pirmā roka. Aicinu izvēlēties krāsu. Sarkans. Brīnišķīgi. Jā. Kā jums iet ar sarkanu krāsu? Labi. Ļoti labi. Veiksmīga krāsa. Gint, jūs kārt izvēlēties savu laimīgo krāsu. Zaļa. Arī ļoti laba krāsa. Nu ko, Pārsla, tagad jums jāizvēlas 1 no 5 sarkanajiem lauciņiem, un mēs uzzināsim, ar kādu laimestu jūs uzsāksiet spēli. 2000 eiro! Ļoti labs sākums. Ļoti labs sākums. Gint, kādu laimestu liksiet pretī? 1 no zaļajiem 5 lauciņiem. 400 eiro. Nu, ko, dosimies pie reizinātājiem. Tagad jums ir iespēja savu laimestu palielināt. Šeit šajā gadījumā krāsa nav būtiski, izvēlēties 1 no 5 reizinātājiem. Reiz 5! 10 000 eiro! Brīnišķīgs sākums un jāatzīst, Gint, ka jums visdrīzāk neizdosies Pārsla pārspēt, bet tas nemaina to, ka jūs varat palielināt savu laimestu. 400 eiro šorīt paliek jūsu kontā un apsveicam Gintu ar iegūtiem 400 eiro šajā rītā un komandu ar iegūtiem 300 eiro savā bankā. Ginti, jūs varat atgriezties pie saviem cīņu biedriem. Pārsla, diezgan nopietna izvēle. 10 000 vai došanās uz finālu? Es ceru, ka vīrs nedusmosies, bet paturēšu naudu. Apsveicu ar iegūto laimestu un apsveicu ar 400 jūsu komandas bankā. Varat atgriezties pie komandas. Komanda sagaida ar aplausiem! Un tagad noskaidrosim nākamās 10 lotatronu bumbiņas. Fantastisks!
Raidījuma sākums. 59. Un pirmajā auditorijas spēlē Neon spēlē 10 000 eiro. Bravo! Cerams. 60. Turpinājums būs tikpat veiksmīgs un vēl veiksmīgāks. Tātad 10. skaitlis ir atminēts un 66. laiks Latvijas loto jaunumiem. Un, dārgie draugi, ieklausieties. Es domāju, ka daudz no jums arī ir 22. kādreiz izmēģinājuši veiksmi līdz šim vērtīgākajā Latvijas loto piedāvātajā skaitļu loterijā. 47. Kas ir keno izlozes notiek katru dienu, 3 reizes dienā, rīta dienas un vakara izlozes. 69. Līdz šim bija iespēja spēlējot skaitļu loteriju keno laimēt 600 000 eiro. 27. Bet nu klāt ir jaunums, jo jau sākot no 13. māja 31. Latvijas loto keno mīļotājiem piedāvā laimēt vēl iespaidīgāku 58. naudas laimestu, un tie jau būs 800 000 eiro. 20. Tikmēr pirmais centrs pie mums skaitļu loterijā Superbingo ir atminēts, un 20 bumbiņas ir izlozētas, un šobrīd vienam līderim ir atminēti 13 skaitļi. Un esam gatavi uzsākt mūsu medus spēles, atlases spēli. Armand? Jā, lai noteikti tūdaļ pat noskaidrosim, kurš no katras komandas dosies uz atlases spēli, un tad jau, draugi, jums jāizvēlas būs tie īstie žetoni, lai uzspēlētu medus spēli un pacīnītos par 12 000 eiro. Un tāda iespēja būs katras komandas dalībniekiem ar kārtas numuru. Visi grib uzzināt, ja? 6. Un kā pirmā sagaidām lielā komandas dalībnieku Kasparu Dzeni no Rīgas. Kaspars par sevi saka, ka ir dzīves priecīgs cilvēks, nodarbojas ar apsaimniekošanu, Superbingo uzspēlē, kad sanāk un skatās diezgan rati, jo nav bieži Rīgā. Jo uz Superbingo, dārgie draugi, viņš speciāli šajā rītā ir atlidojis no Londonas. Kaspar, vai pataisno no lidostas? Vakarā atlidoju vēlu, jo mamma uztaisīja šo te pārsteigumu man. Un nācās, tā kā pilnvaru nevarēja ātri uzpārtaisīt, tad nācās pašam atlidot. Nu tad būs jāveic arī pirmo reizi šī izvēle un jāņem viens no žetoniem. Nu, tad arī sāksim ar pirmo. 300 eiro šajā rītā. Varat atgriezties pie savas komandas un aiznest viņiem 100 eiro. Sagaidām dzeltenās komandas spēlētāju Artūru Zondu no Jelgavas, kurš nodarbojas ar loģistiku. Ir jaunais tētis un pats saka, ka kopā ar šo te arodu audzina arī sevi. Superbingo skatās tad, kad ir laiks, jo skaidrs ir jāaudzina mazā atvesa. Audzināt atveses, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Nu, ir pienācis jūsu iespēja izvēlēties, vai sanāks spēlēt medus spēli, vai tomēr būs naudas laimests. Nu, cerēsim. Gan jau uzspēlēsim. Tieši tā, uzspēlēsim, un mums ir pirmais medus spēles dalībnieks. Lūdzu, dodieties tur. Lūk, arī sarkanās komandas dalībniece Reičele Vidriķe no Valmieras. Par sevi saka, ka ir māksliniece, nodarbojās ar mākslu, un māksla ir arī viņai hobijs. Un, ziniet, dārgie draugi, Superbingo skatās ļoti reti un nekad arī nespēlē, bet kā tad ir nokļuvusi studijā, to viņai arī tūdaļ Ansa pajautās. Jā, pastāsti, kā māksliniece ir nokļuvusi bingo studijā? Godīgi sakot, man vectētiņš spēlējuši Superbingo, un tāpēc viņš man uzvanīja, teica, ka man jābrauc ar. Skaidrs, tad ir jāpiepilda vectētiņa vēlēšanās un jāveic izvēle. Noskaidrosim, vai vectētiņš varēs priecāties, kā tu spēlēji medus spēli, vai tas būs jau kāds naudas laimests. Un 400 eiro šajā rītā. Paldies tev! Var atgriezties pie savas komandas, un komandai 200 eiro. Un mēs jau zinām, ka otrs medus spēles dalībnieks ir zaļās komandas spēlētājs Roberts Kronbergs no Rīgas, kuram ļoti patīk ceļot un iepazīt pasauli. Superbingo skatās un spēlē ļoti bieži. Ļoti bieži. Nu, mēs diezgan labi zinām visi, kas slēpjas šajā žetonā. Vai ir prieks, ka ir tā iespēja uzspēlēt medus spēli? Ļoti liels. Ļoti liels. Nu, tad ņemam ciet. Paldies. Otrais mūsu medus spēles dalībnieks. Varat lūdzu doties tur. Medus spēlē mums ir 40 aizklētas medus šūniņas, zem kurām ir naudas laimesti no 150 līdz 4000 eiro. Un, protams, ka katrs no spēlētājiem vēlētos atvērt tās 3 visvērtīgākās, zem kuriem ir 4000, tādējādi laimējot 12 000, kas ir maksimālais šīs spēles laimes. Nu, tā kā viss ļoti vienkārši. Pēc katra gājiena jūsu laimes tikai un vienīgi palielināsies.
jūs varat sākt. Artur, mēs varam sākt. Tātad jums jāatver pirmā šūniņa. Skatīsimies, ar kādu laimestu mēs sāksim. 300 eiro. Tā, Robert, ķeramies klāt, un pirmais laimests ir 400 eiro. Sākums ir, kāds būs turpinājums? Mums ir visas iespējas mūsu laimestu paaugstināt un iet uz priekšu. Un tas būs 200 eiro. Tā, Roberta, nākamais gājiens. Nu, kuru ņemsiet? Labi, plus 300. Tā, mierīgi. Šobrīd jūsu kontā ir 700 eiro. Nu, ko, Artur, pēdējais gājiens, tavā kontā 500 eiro. Paskatīsimies. Vēl 500 eiro un kopā tavā kontā 1000 eiro. Tā, nu te viss kaut kas var būt. Var pārspēt 1000 eiro, var arī nepārspēt 1000 eiro. Viss ir no pēdējā gājiena atkarīgs un plus 500 1000 eiro ir pārspēti. Līdz ar to pirmā vieta arī ir izcīnīta ar 1200. Artur, apsveicam ar otro iegūto vietu, apsveicam ar 300 komandas bankā. Komanda aplaudē un sagaida Arturu atpakaļ. Paldies! Robert, ko darīsiet? Paturēsiet naudu vai dosieties uz finālu? Traks jautājums. Es zinu, jā. Tad jāiet uz finālu. Jāiet uz finālu. No, jā. Kļūstat par pirmo finālistu. Apsveicot. Turpiniet jūs līdz saviem komandas biedriem, citiem komandas biedriem. Tiekamies finālā. Jūs varat doties pie savas komandas, un kurš tur jau zina saskaitīt, cik jums kopā bankā ir. Tagad vēl ir po 400 eiro. Bet cik šobrīd ir katra komanda jau uzkrājusi savās komandas bankās, par to mums precīzi pastāstīs Ance. Es atgādinu, ka komandas bankas savā starpā sadalīs tie spēlētāji, kuri nebūs piedalījušies nevienā no auditorijas spēlēm. Tātad pašlaik mūsu rezultāts dzeltenajai komandai 600 eiro. Otro vietu savā starpā dala sarkanā un lilā komanda ar 700 eiro. Jau skaļāki aplausi. Un pirmajā vietā pašlaik 800 eiro zaļajai komandai. To, kuri dalībnieki savā starpā sadalīs komandas banku, mēs uzzināsim pēc neilga brīža, bet tagad vārds Armandam. Komandām vēl būs iespēja papildināt savu komandas banku gan pēc nākamās atlases spēles, gan arī pēc pēdējās auditorijas spēles, kas būs bingo spēle. Bet šobrīd mēs veiksim izlozi, un tūdaļ pat jūs uzzināsiet 4 dalībniekus, kuriem būs jāierodas pie mums studijā nākamajā nedēļā, lai varētu piedalīties gan atlases spēlēs, kas zina, varbūt uzspēlēt kādu auditorijas spēli. 14299 iesūtīti biļešu komplekti ir uz šo izlozi. Ance, es aicinu tev man pievienoties un sākam izlozi. Tātad jaunedēļ. Iespējams, jūs šobrīd sēžat mājās pie TV ekrāniem un ļoti gaidāt, ka mēs nosauksim jūsu vārdu un uzvārdu, un to arī darām. No Limbažiem pie mums brauks Diana Petrikova. Apsveicu, Diana! Vēl nākamnedēļ studijā sagaidīsim arī Uldi Krastiņu. Apsveicam arī Uldi. Tūdaļ pat noskaidrosim vēl vienu nākamās nedēļas dalībnieku. Kurā komandā jūs būsiet, to pagaidām mēs nezinām. Paši izlozēsiet savu komandu, un to varēs darīt Jurģis Brašs. Jurģis, sveiciens! Tiekamies pēc nedēļas pie mums studijā. Un vēl pēc nedēļas mēs tiksimies arī ar... Tūlīt noskaidrosim. Tā. Ar Baibu Lamberti no Dobeles. Vēl 4 dalībniekus no izložu trauka noskaidrosim nedaudz vēlāk, bet šobrīd aicinu paņemt visiem pauzīti, paskatāmies kopā reklāmu un tad turpinām raidījumu. Esam atgriežušies studijā un varam ķerties pie labajiem darbiem, jo Latvijas Loto piedāvā arī loterijas ar noteiktu sabiedriskā labuma mērķi. Un tās ir Simtgadus loterija, sporta loterija un izloze Sporto visi. Un, dargie draugi, tieši pateicoties jums, kuri ir iecienījuši piedalīties sporta loterijā un izlozē Sporto visi, katru nedēļu ir iespējams 5000 eiro finansējums Latvijas skolām, kuras piedalās Latvijas Olimpiskās komitejas projektā Sporto visa klase. Un šonedēļ Sporto visu loterijas ietveros 500 eiro ir laimējuši 2 cilvēki. 500 eiro laimestu iegūst Jānis Dzenis un Elīna Poste.
Un, mīļie skatītāji, spēlētāji, atcerieties, ka joprojām jebkurš punkts Latvijas kartē, kuru jūs atzīmējat biļetē Sporto visi, var kļūt veiksmīgs. Un ne tikai jums, bet arī vistuvāk esošajai skolai, kura piedalās projektā Sporto visa klase. Šoreiz Sporto visi lielās izlodes laimīgajā biļetē norādītās geogrāfiskās koordinātes atrodas Smiltenē. Galvenajam laimestam tuvākā skola projekta Sporto visa klase dalībniece ir Smiltenes vidusskola. Šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Bet šobrīd, dārgie draugi, mēs turpināsim ar 100-gades loterijas papildu spēles īpašo izlozi. Un šīs īpašās izlozes pie mums Super Bingo studijā notiek 2 reizes gadā, gan uz māja, gan arī novembra svētkos. 4 dalībnieki ir izlozēti un ieguvuši tiesības piedalīties šajā īpašajā izlozē, un tūdaļ pat starp jums 4 tiks sadalīti 100 000 eiro. Šajā izlozē minimālais naudas laimes vienam dalībniekam var būt 10 000 eiro, maksimālais 45. Kā jūs sadalīsiet 100 000, skatīsimies turpmākajās minūtēs. Ar pirmo kārtas numuru šajā izlozē piedalās Ilona Sloga no Mālpils. Ilona, labrīt! Labrīt! Apsveicu jūs svētku izlozē, kādas sajūtas? Esmu drausmīgi uztraukusies. No kā? Kāpēc? Nezinu vēl, kas būs. Nu, būs nauda, noteikti būs, un liela nauda būs. Lai jums labi iet šajā te izlozē. Normunds Čanišs no Jelgavas ar otro kārtas numuru. Normunds, sveiciens arī tev. Labrīt, labrīt. Ko tu darīji, kad uzzināji, ka tavs vārds tiek izlozēts uz īpašu izlozi? Es to uzzināju mazliet ar nokavēšanos, jo es nezinu, man to paziņoja, teiksim tā. Saviļņots, priecīgs. Trešais kārtas numurs Ivetai Skrazlauskai no Tukuma novada. Labrīt. Ar kādām sajūtām jūs esat ieradusies? Arī satraukums. Bet ir pozitīvs satraukums. Protams, jā. Visi jūsējie skatās, visi jau priecājās, tā kā varēsim turpināt svinēt skaistos svētkus. 4. kārtas numurs šai izlozē Anetai Prancānai no Rīgas, bet viņu studijā šajā rītā šajā izlozē pārstāv Agrita Auziņa. Lai jums labi veicas, lai jums labi iet, sākam izlozi. Ilona, jums pirmā izvēle. Es izvēlos lietus sargu. Wow! Manuprāt, ka laba sajūta ir uzreiz 9000, un tas ir tikai sākums. Normund, pirmā izvēle. Es izvēlos Vārdi. Un sākam ar 7000 eiro. Wow, lieliski. Nezinu, man patīk šādas izlozes, patīk 2 reizes gadā, kā jau minēju, super vienkārši. Iveta. Man zirdziņš. Tātad šaks 6000. Nu, manuprāt, sajūtām tiešām ir jābūt labām, jo tagad jau ir prieks par lielo naudas laimestu un būs vēl. Un Agrita. Es izvēlos burāšanu. Un burāšanu sākam ar 3000 eiro. Labi. Šis izlozes burvība ir tāda, ka mēs pat vēl neesam pusē. Otrie simboli, otrie laimesti. Ilona. Es izvēlos sirdi. Plus 8000, un šobrīd jau jūsu laimests ir 17000 eiro. Normund. Jā. Es izvēlos Līgo vainagu. Plus 5000, šobrīd tavā kontā ir 12000 eiro. Iveta. Bumbieris. Un plus 10000. Kopējais laimes pagaidām ir 16000 eiro. Un lūdzu Agrita. Es izvēlos grilu. Un griliņš pieskaita jums 10000 eiro. Kā man paļīgi skatīties uz šiem te laimestiem, paskatieties, katrs no jums jau vairāk nekā 10 000 ir laimējis uz spēles, vēl 42 000 zem neatklātajiem simboliem. Pēdējās izvēles. Ilona. Nu, tad es izvēlēšos mājas šķības. Un šajā izlozē mēs jūs apsveicam ar laimētu 21 000 eiro. Super, Normund. Tā, 12 ir. Es izvēlēšos torti. Plus. Opā! Plus 15! Kopā laimēti 27 000 eiro. Tavu spēles vēl ir 23, zem 2 simboliem. Kā tie tiks sadalīti, tūlīt skatāmies. Iveta? Man būs pulkstens. Plus 3000, un jūsu laimes ir 19 000 eiro. Jūs skaitījāt līdzi? Jā. Un jūs zināt, cik ir vērtīga krāsu palete? Ir ļoti vērtīga. Manuprāt, tas būs vērtīga. Krāsu palete. Jā, vērtīgākais simbols.
Starp visiem 12 simboliem plusā 20 000 un kopā ir laimēti 33 000 eiro. Vēlreiz atgādinu, ka šajā izlozē Agrita pārstāvēja Anita Prancāni no Rīgas. Tā kā, Anita, mēs jūs apsveicam ar iegūto naudas laimes. Paldies jums par dalību un novēlēsim veiksmi visiem mūsu skatītājiem, lai arī jums veicas tikpat labi spēlējot gan simtgadus momentu loteriju, gan citas momentu loterijas un skaitu loterijas, un, protams, skatoties un spēlējot arī Super Bingo. Paldies jums, kas zina, uz tikšanos kādā nākamajā izlozē. Bet šobrīd, dārgie draugi, visi jūs, kuri šo izlozi ir pieregistrējuši kaut vai vienu nelēmējušu simtgadus momentu loterijas biļeti papildu spēlē, tūdaļ pat mēs paziņosim vēl 2 spēlētājus, kuri pie mums studijā 15 000 eiro kopā, tie būs 4 dalībnieki, sadalīs šeit nākamajā nedēļā. Par nākamās nedēļas izlozes 3. dalībnieku kļūst Pēteris Andiņš, 4. Normunds Bitnieks. Bet šobrīd vēršamies pie izlozētajiem spēlētājiem un aicinām jūs zvanīt pat tālruņa numuru 6722 681 un lūgums izlozēm pieregistrēties jūs laicīgi. Un atcerieties, ka piedaloties izlozēs, jūs ne tikai izklaidēties, bet arī palīdzat īstenot labus mērķus. Bet šobrīd gan ņemam atpakaļ rokās savas kvītis, kas iegādātas šo izlozi, jo mēs turpināsim ar nākamajām lototronu bumbiņām. Dodamies tālāk izlozē nākamās 10 bumbiņas. 3. kārtā viens līderis 13 atrunāti skaitļi. 36. Skaitlis 36. Nu, un skatāmies digitālajā kvītē, jūs ļoti labi pārredzami. 50. Varat redzēt, kuri jau 22, jau vairāk skaitļi ir izlozēti. Tie ir atzīmēti 9. Jā, jau 23 skaitļi ir izlozēti un atzīmēti šajā digitālajā kvītī tumša lilā krāsā. Tā kā ļoti pārskatām 5 kolonas pa 15 skaitļiem. 16. Ja gadījumā kāds no jūsu atzīmētajiem skaitļiem uz šo izlozi ir sakritis, apvelciet, nokrastojiet. 4. Ērti sekot līdzi, vai arī, protams, nesakojot līdzi arī var pārliecināties 46. un pārbaudīt, vai jūsu kvīts ir laimējusi vai nav laimējusi. To var darīt arī e-loto, kur jums ir jābūt reģistrētiem. 73. Jābūt reģistrētam savam profilam. Tā kā ļoti ērti tur visu pārskatām var uzspēlēt gan momentu loterijas, 12. gan skaita loterijas, piedalīties papildu spēlēs, papildu izlozēs, arī komplektēt komplektiņus, 18. Kas ir jāiesūta pie mums uz Super Bingo studiju, lai jums tāda iespēja būtu tikt izlozētiem kādā 3. no raidījumiem. Tātad 30 bumbiņas ir izlozēts, 3. kārta ir noslēgusies, un šobrīd vienam līderim jau ir 16 skaitļi atminēti. Kuras komandas bankā pēc noslēdzošās atlases spēles, pēc 3. auditorijas spēles tiks ieskaitīti 100, 200, 300 vai 400 eiro? Tas būs atkarīgs no pēdējās izvēles, no pēdējās izlozes un no spēlētājiem, kuri piedalīsies attiecīgi bingo spēles atlases spēlē. Jā, un tūlīt noskaidrosim, kuri tie būs. Un šodien bingo spēles atlases spēlē piedalīsies dalībnieki ar kārtas numuru 5. Sagaidām lielā komandas dalībnieku Dzintaru Balodi no Kuldīgas novada. Dzintara hobijs ir satikties ar draugiem un spēlēt Super Bingo. Super Bingo TV izlozi skatās katru nedēļu. Vai uzspēlēsim bingo spēli? Kā jūs domājat? Uzspēlēsim. Labi. Izvelciet vienu žetonu, kur būs rakstīts bingo spēle, 1. vai 2. dalībnieks. Jā, 300 eiro. Šajā reizē 300 eiro un komandas bankā 100 eiro. Tā ir izloze, tā ir spēle, tā ir veiksme. Jā. Tiekamies nākamreiz. Paldies. Visu labi. Sagaidām dzeltenās komandas dalībnieci Iluču Ļaudaku no Madonas. Viņai patīk ceļot pa Latviju un redzēt skaistas vietas. Super Bingo spēlē pareizei. Tā, skatīsimies, cik labi izvērtīsies jums turpmākā viesošanās bingo studijā, vai uzreiz tiks laimēta 400 eiro, komandas bankā 200 eiro būs ieskaitīti, vai uzspēlēsim bingo spēli. Vai izdosies? Labi. Izdosies! Bingo spēles pirmā dalībniece ir noskaidrota. Apsveic! Sagaidām sarkanās komandas dalībnieci Valentīnu Cukānovu no Liepājas. Viņai patīk auklēt mazmeitu, stādīt ziedus un spēlēt bingo. TV izlozi skatās katru svētdienu. Šobrīd mēs ļoti gribētu noskaidrot, vai jūs kļūsiet par bingo 2. spēlētāju bingo spēles. Kā jūs domājat?
Nezinu. Es arī nezinu. Neviens nezina, un tūlīt noskaidrosim. Viens no 2 žetoniem. Un šajā rītā laimēti 400 eiro un komandas bankā plus 200. Sagaidām zaļās komandas dalībnieci Birutu Odiņu no Siguldas novada. Viņai ļoti patīk mājdzīvnieki. Superbingo skatās bieži. Jūs spēlēsiet bingo spēli? Forši? Forši. Jūs zināt, cik ir bingo spēlē iespējams laimēt? Nu, ja es tā pareizi dzirdēju, pagājušajā dienā kaut kur 15,000. Precīzi 15,000. Lūdzu, kāda iespēja jums būs? Ņemam atlikušo žetonu un apsveicam jūs kā bingo spēles otru dalībnieci. Varat doties jau pie spēles iekārtas un tieši tā paskatīsimies, vai kādam, vai godīgi sakot, bingo spēle dod tādu iespēju, ka abi spēlētāji var laimēt 15,000. Bingo spēlē ir 24 aizvērti lauciņi. Zem 4 lauciņiem ir bingo simboli. Nu, lai tiktu pie 15,000 eiro, nu, tad viss ir kā vienkārši jāatrod, kur tie bingo simboli, bingo durtiņas ir. Tātad pirmais gājiens, Ilūta, lūdzu. Un tiek atvērtas durtiņas ar pirmo bingo. Ļoti labs sākums. Jā. Nu, Biruta, jūsu iespēja veikt jūsu pirmo gājienu. Tiek atvērti 950 eiro. Nu, tagad, Ilūta, es jūs nesteidzināšu. Kaut kur vēl ir 3 bingo durtiņas. Pagaidām nevienam spēlētājam vēl nav izdevies 2 bingo simbolus atvērt. Varbūt jūs būsiet pirmā. Kas zina? Tā, nu. Varam vaļā. Bingo! Lūdzu, kā tas notiek pie mums Super Bingo studijā? Ilūta, jūs pavisam oficiāli esat kļuvusi par pirmo mūsu Super Bingo auditorijas spēļu dalībnieci, kurai bingo spēlē ir izdevies laimēt 15,000 eiro. Nu ko, bet mums ir spēle jāturpina. Biruta, arī jums jāatver viens lauciņš, un varbūt tomēr vēl viens bingo arī var atrasties. Un tie ir 1000 eiro. Jūsu kontā šorīt 1950 eiro, un mēs apsveicam ar ļoti labi nopelnīto otro vietu. Komanda sagaida ar aplausiem un iegūst savā bankā 300 eiro. Tā, Biruta, jūs varat doties pie savas komandas. Komanda, protams, ka sagaida savu veiksmīgo spēlētāju. Nu, kā jūs jūtaties, Ilūta? Ja? Jā. Kaut ko tādu vispār varējāt iedomāties, kad braucāt pie mums uz studiju? Par ko jūs domājat? 100 punktu kaut kāds mērķis jums bija? Bija stāvēt pie rata, griezt, vinēt mašīnu. Vispār nav nekādu problēmu. Atsakamies no 15,000, otrā vieta finālā. Tad dodamies pa kāpnītēm uz augšu un dodamies līdz lielajam laimes ratam teorētiski, protams. Nebūs. Apsveic, 15,000. Lieliski! Komandas bankā 400 un super. Šīs emocijas mēs tiešām gribētu nodot jums un novēlēt jums izbaudīt arī kādreiz pašam, esot šeit Super Bingo studijā. Forši, vai ne? Super. Lieliski varat doties pie saviem komandas biedriem, kuri ar skaļiem aplaušiem un gavēlēm sagaida savu veiksmīgo komandas dalībnieci. Liels paldies par spēli, un tagad laiks noskaidrot 4 nākamā raidījuma dalībniekus. Armand, aicināšu tevi palīgā. Tad kādiem ir jābūt komplektiem? Jūs jau noteikti visi zināt, bet šobrīd vēlreiz mazais atgādinājums ekrāna apakšējā malā. 11 dažādu komplektu veidu jūs varat sūtīt mums, lai mēģinātu nokļūt kādreiz pie mums studijā. Un tā tad nākamnedēļ studijā gaidīsim. Tūlīt noskaidrosim pirmo. Un tas būs Kaspars Bruntāls no Cēsīm. Tā, vēl viens veiksminieks, kurš savu veiksmi varēs piepildīt pie mums studijā, ir I-loto spēlētāja Sanita Bejere. Sanita, apsveicam! Un šajā reizā trešais veiksminieks būs Linda Liepniece no Cēsīm. Un arī vēl viens dalībnieks no iesūtītajiem biļešu komplektiem pie mums studijā viesosies pēc vienas nedēļas. Un tā ir Kristīne Rīdere. Apsveicam, Kristīne.
Šobrīd, darbie draugi, mēs turpināsim raidījumu ar izlozi un sagaidīsim nākamās 10 izlozes bumbiņas. Noslēdzošā kārta. Skatāmies, kas notiek līdz 42. robežu bumbiņai. 43. Līdz tā vēl ir 11 bumbiņas, līdz 20 nepieciešamiem skaitļiem 7. 4 vēl jāatmin. Nu, jāatmin. Tas tā kā ļoti pārliecinoši skan. Protams, ka izlozē 35. Mums parādīs, izdosies tas kādam vai nē. Tikmēr pirmais rāmis ir atminēts, un lai mēs par pirmo rāmi saņem viens spēlētājs un arī 17. skaitlis. 54. Vienam līderim ir atminēts, tad tālāk jūs redzat, ja, ka 16 spēlētājiem ir 16 skaitļi atminēti, 87 15 skaitļi. 14. Lieliski, un pēc katras izlozētās bumbiņas šī statistika mainās, bet man ļoti patīk, ka mainās tā augšējā statistika. 56. Statistika sailīt. Vienam dalībniekam jau ir atminēti 18 skaitļi. 70. Joprojām 18 skaitļi, 5 bumbiņas līdz robežu bumbiņas beigām. 17. Nu, darētu to 19. skaitli atminēt, lai tā intriga uz pašām beigām vēl ir vēl augstākā līmenī. 42. 39. bumbiņa skaitlis 42, joprojām vienam līderim 8. 44. 44, tas jau man patīk labāk. Tātad 41. bumbiņu gaidot 19 skaitļi ir atminēti vienam dalībniekam. 48. Nu, gaidam robežu bumbiņu, kas notiek pie 42. Kurš ir tas laimīgais bingo skaitlis vai super bingo? 19. Jā, būs nepieciešams bingo skaitlis. Pie 42. 19 skaitļi bija atminēti. Nu, tagad 2. Turpinam izlozi un noskaidrosim, kuram no jums pirmajam izdosies to 20. bingo skaitli atminēt un saņemt laimestu par bingo šobrīd. 74. Jā, šobrīd bija 3 līderi, un tagad ir viens līderis, kuram skaitlis 74 atnes laimestu par bingo. Apsveicam, un tad veiksmi visiem jau nākamās nedēļas izlozē. Un mēs atkal esam atgriežies Super Bingo studijā un esam gatavi turpināt ar mūsu jauno papildu spēli Super Bingo 4 limuzīni. Tā norisināsies 4 posmos. Katrā posmā būs 7 iknedēļas izlozes un 1 fināla izloze. Un fināla izlozē laimīgais iegūs savā īpašumā Audi A4. Bet pārējie finālisti saņems naudas laimestus 1500 eiro vērtībā. Tātad šajā papildu spēlē būs 4 fināla izlozes, tātad 4 dalībnieki tiks pie jaunām automašīnām. Un pirmā fināla izloze, dārgie draugi, šajai papildu spēlē norisināsies jau 15. jūnijā. Un tagad paziņosim 3. iknedēļas izlozes rezultātus. Uz šo izlozi ir reģistrētas 4377 kvītis. 1000 eiro naudas laimestu laimē Mareks Masulis un Viktors Stepānovs. Savukārt vieta finālā tiek Paulim Beinarovičam. Bet nu gan uzmanību, mīļie skatītāji, pastāstīsim jums par jauno papildu spēli Super Bingo labumu. Jau no nākamās nedēļas izlozes līdz pat 15. jūnijam katras nedēļas kvišu numuru izlozēs mēs izlozēsim vienu Dysona matu veidotāju īpašnieku, kā arī vienu putekļu sūcēju Dysona laimīgo īpašnieku. Lai piedalītos mūsu mājaslapā latloto.lv, jums jāreģistrē Super Bingo kvīts ar vismaz vienu variantu. Veicot reģistrāciju, jums jāizvēlas, vai vēlaties reģistrēties matu veidotāju izlozei vai arī putekļu sūcēju izlozei. Reģistrācija šai papildu spēlē jau ir sākusies, un nākamajā nedēļā mēs jums paziņosim pirmos izlozes rezultātus. Un kā vienmēr mūsu mājaslapā latloto.lv varat iepazīties ar visiem papildu spēļu noteikumiem un reģistrēties dalībai. Bet tagad laiks fināla izlozei. Tas, ka šobrīd fināla spēlē mums ir zināms tikai viens finālists, es domāju, ka ļoti patīk auditorijas spēļu dalībniekiem, it īpaši 3 dalībniekiem, kuriem būs iespēja uzreiz nokļūt lielajā finālā, jo viņi neviens nespēlēja nevienu no atlases spēlēm, nevienu no auditorijas spēlēm. Lielais jautājums, no kuras komandas, kuri 3 dalībnieki, tie būs. Sākam izlozi. Sākam izlozi. Un tātad mūsu pirmais izlozētais finālists būs no zaļās komandas ar kārtas numuru 4. Agita Goba no Tukuma. Pēc profesijas ir skolotāja, ļoti lepojas ar 2 brašiem dēliem un ļoti mīl savu pilsētu. Super Bingo skatās katru svētdienu. 2 finālisti mums ir, laiks noskaidrot 3. Lūdzu, Anca. Noskaidrosim. Un 3. finālists būs no dzeltenās komandas ar kārtas numuru 2.
Ilvita Vaska Ķevere, kuru studijā šodien pārstāv meita Selīna Ķevere no Lubānas. Viņai ļoti patīk pārsteigumi, un viņa sapņo par pasaules apceļošanu kopā ar ģimeni. Superbingo TV izlozi skatās reizi mēnesī. Nu ko, laiks turēt tīkšķus un noskaidrot, kurš kļūs par 4. finālistu. Un tātad šodienas pēdējais finālists būs no zaļās komandas. Dalībnieks ar kārtas numuru 1. Dzintra Lase no Ogres. Viņas hobija ir spēlēt krustvārdu mīklas, garas pastaigas dabā, un viņa dievina mežus ar sēnēm. Superbingo skatās vienmēr. Tūdaļ pat mēs uzsāksim lielo finālu, lai noskaidrotu, kurš no 4 šajā rītā griezīs lielo laimes ratu, bet pirms tam, Ance, palūkšu tevi mums visiem pastāstīt, cik ir uzkrājums katras komandas bankā un starp cik dalībniekiem šis naudas laimes tiks sadalīts. Un šorīt Lilā komandas bankā ir 800 eiro, kas tiek sadalīti starp 3 dalībniekiem, un katrs iegūs 267 eiro. Dzeltenās komandas bankā šorīt ir 1000 eiro, kas tiek sadalīti starp 2 dalībniekiem, tātad katrs iegūst 500 eiro. Sarkanās komandas bankā šorīt ir 900 eiro, kas tiek sadalīti starp 3 dalībniekiem, tātad katrs iegūst 300 eiro. Savukārt zaļās komandas bankā šorīt ir 1100 eiro, un tie netiek sadalīti. Tos visus iegūst 1 dalībnieks. Bet tagad gan laiks lielajam finālam. Un tātad lielais svētku rīta fināls ir klāt. 4 finālisti mums ir, un tad attiecīgi finālisti piedalīsies izlozē. Katrā kārtā kāds no finālistiem laimēs naudas laimestu. Pirmajā kārtā 500 eiro, otrajā 1000, nu un tad jau fināla trešajā kārtā kāds 2500 un kāds dosies griezt lielo laimes ratu. Lai jums visiem veicas, viena vieta tikai pie lielā laimes rata ir, to jūs zināt. Lai arī šodien ir mātes diena, mēs sveicam visas mīļās māmiņas, vecmāmiņas, krustmāmiņas. Dāmas, atvainojiet, Robertam pirmā roka finālā. Roberta, pirmā izvēle no 1. līmeņa. Tiekat 2. līmenī. Viegla nopūta ir. Tā, Agita, tagad jūsu kārta. Starp citu, kā jums patika, kā jūsu kolēģi šodien spēlēja auditorijas spēles? Ļoti labi, veicās vienkārši. Šobrīd viss skatīsies, kā jums veiksies. Tātad, no 3 žetoniem, kuru izvēlties? 500 eiro šajā rītā ir laimēti. Apsveicam, jūs varat doties pie savas komandas. Selīna, tu māmu pārstāv šajā rītā, ja? Tā, vienalga, kur no pirmās kārtas žetoniem var izvēlēties, jo jūs kopā ar Dzintras kundzi tiekat fināla 3. kārtā. Dzintras kundzi jums arī jāpaņem viens no šiem žetoniem. Jums vispār visvienkāršākā vieta, ja? Ko kolēģi atstās, tas arī būs. Tā, nu ko, 1 naudas laimes, 1000 eiro apmērā jau, 2 vietas jau uz fināla noslēdzošo kārtu. Un tiekat pie 1000 eiro. Robert, paldies par spēli. Jāpēc ar naudas laimes. Nu, viens puses neinteresanti, un nav nekādas izvēles. Selīna, tu vari paņemt pilnīgi vienalga, kur otrās kārtas žetonu. Un Dzintras kundze jums tad attiecīgi arī fināla noslēdzošajā kārtā. Dzintra, no jums nekas nebūs atkarīgs. Selīna, tagad viss ir tavā roka. Vai 2500, vai griezīs lielo laimes ratu. Jā, laimēti 2500 eiro, noteikti nodod sveicienus mammai. Šitos varat. Jūs esat sakrājusi visus 3 maksimāli iespējamos fināla lielā laimes rata žetonus. Kā jūs jūtaties? Lieliski. Ko jūs tagad vēlētos? Nu, kaut ko, kas ripo, kaut ko ripojošu. Nu, ejam pakaļ. Ejam. Dodamies pakaļ tam, kas ripo. Dzintras kundze laimīgo biļeti iegādājās Ogrē, Rīgas ielā 33, Rimī, un turp arī aizceļos skrīveru saldumi. Dzintra Lase no Ogres šajā rītā griezīs lielo laimes ratu, bet pirms mēs ķeramies klāt lielajam laimes ratam, Dzintras kundze, es jums pajautāšu, kā jums tas izdevās? Man jau cits nekas neatlika. Citi par mani parūpējās. Man kolēģi visi 3 par mani šoreiz parūpējās. Es vairāk domāju tā, kā jums izdevās 2 nedēļas pēc kārtas Superbingo studijā būt. Es arī par to brīnos. Tas bija baigi labi vispār. Nu, labi, bet tas jau nenotiek tāpat vien. Nu, jums es iesūtu komplekts, es spēlēju citīgi. Tik vienkārši? Jā.
Un priecājamies par citiem, lai kādreiz papriecātos arī par jums. Ļoti Labi, jauki. jūsu vēlmi mēs sadzirdējām. No manis tas nebūs atkarīgs. No jums varbūt mazliet lielākoties no lielā laimes ratus, kur no sektoriem apstāsies. Tiklīdz esat gatavi, ķeramies klāt, griežam iekšā, kārtīgs atbalsts studijā, mainieki, turam īkšķus. Un tas lielais mirklis ir klāt. Jā, lielais laimes rats ir liels, smags un vērtīgs. Tātad 3000 eiro naudas laimes vai jauna automašīna. Tikai divas iespējas sniedz lielais laimes rats. Ar nepacietību skatāmies uz zeltaino bultiņu. Tūdaļ pat tā arī norādīs, uz kura no sektoriem apstāsies šajā rītā lielais laimes rats. Ai, nopūta studijā par 3000 eiro šajā te rītā, kas ir Dzintaras laimes, piedaloties Super Bingo. Dzīdzekundze, apsveicam. Paldies. Un mēs turpināsim, protams, ka tieši pēc vienas nedēļas, un pie mums būs noteikti arī auditorijas spēļu dalībnieki. Pilnīgi iespējams arī jūs, ja vien uz šo izlozi jums ir iegādāt kaut vai vienu Super Bingo kvīts, pievērsiet uzmanību TV izlozes cipariem, jo šobrīd ir pienācis laiks, kad Ance tos izlozēs un arī nosauks. Aicināšu jūs sagatavot savas Super Bingo kvītis, jo ir pienācis laiks TV ciparu izlozei. Un sāksim izlozi. Un pirmā cipara kombinācija ir 2852. Mums ir nepietiekams pretendentu skaits, tāpēc turpināsim izlozi. Un otrā cipara kombinācija ir 6612. Mums aizvien ir nepietiekams pretendentu skaits. Turpināsim izlozi. Nākamā cipara kombinācija ir 2777. Aizvien ir nepietiekams pretendentu skaits. Turpināsim. Un cipara kombinācija 5949. Ja kāda no ekrānā redzamajām ciparu kombinācijām sakrīt ar jūsu kvītī redzamo, tad zvaniet pa tālruni 6722 4906 un reģistrējieties. Savukārt, ja jums sakrīt TV izlozes cipari, bet neizdodas sazvanīt Latvijas loto un piereģistrēties nākamās nedēļas auditorijas spēlēm, nebēdāja, jo jūs esat laimējuši 100 eiro. Savukārt, dārgie draugi, pie kādiem laimestiem arī šajā raidījumā ir tikuši visi 24 mūsu auditorijas spēļu dalībnieki. Visi kopā varam apskatīties grafikā. Bet lielākie sveicieni lielākajiem veiksminiekiem. Šodien izspēlējām īpašo Simtgades loterijas papildu spēles izlozi, kur starp 4 dalībniekiem tika sadalīts 100 000 eiro. Un lielāko naudas laimestu 33 000 eiro laimēja Aneta Prancāne, kur šorīt studijā pārstāvēja Agrita Auziņa. Protams, mums ļoti veicās arī auditorijas spēlēs, tīpaši dažiem spēlētājiem. Gunārs Gudļevskis, kuru studijā pārstāvēja sieviņa Pārsla Gudļevska, šodien neon spēlē tika laimēti 10 000 eiro. Ļoti veiksmīgi izrādījās arī bingo spēle, un pirmo reizi bingo spēles vēsturē tika atklāti 2 bingo simboli. Un tas nozīmē, ka lielāko naudas laimestu 15 000 laimēja Ilūta Ļauduka, un sveicieni jums, vēsture tiek pārakstīta. Pie lielā laimes rata šajā rītā tika Dzintara Lase un uzgrieza laimestu 3000 eiro vērtībā. Tieši tā, un šobrīd ekrānā jūs redzat visu šodien iegūto laimestu kopsumu. Bet, ja jums ir sajūta, ka kāda svarīga informācija ir paslīdējusi garām, tad, kā vienmēr mūsu mājaslapā latlato.lv varat iepazīties ar mūsu jaunumiem un arī visu spēļu noteikumiem. Jaunedēļ turpināsim skaitļu izlozi Super Bingo, un uzkrājums jau būs par 2000 vērtīgāks. Tātad 212 000 eiro jaunedēļ tiks izspēlēta līdz 41. robežbumiņai. Un, ja kādam izdosies laimēt lielo uzkrājumu un laimīgajā kvītī būs atzīme par Jokers un Jokers 7, tad laimētājs iegūs arī savu sapņu māju, ko uz viņa zemes uzbūvēs uzņēmums Somu māja. Līdz ar to šis skaistais mātes dienas raidījums jau gandrīz ir noslēdzies. Liels paldies, ka bijāt kopā ar mums, un mīļie skatītāji, mīļie spēlētāji, noteikti šodien ir tā diena, lai aizbrauktu apciemot savus mīļās māmas, piezvanīt, nosūtīt īziņu un, protams, arī satiekoties, pakavēties kādās foršās bērnības atmiņā. Es domāju, ka mēs visi tieši tā arī darīsim un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā! Atā! Māma, sveiciens tev māmas dienā!